Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā vēstures muzejā valda nomierinoša atmosfēra un koka smarža. Tā ir izstāde par koku Latvijas vēsturē. Nosaukums – Airis, Mozus un Radio. Mēs mēģinām parādīt koku priekšmetus visdažādākajos funkcionālajos pielietojumos. Airis tas ir no sārnatas apmetnes, kas ir neolīta apmetnē. Akmens laikmeta priekšmets, viens no senākajiem koku darinājumiem, cilvēku darinājumiem no koka radītiem priekšmetiem, nu, kas ir kaut kur varbūt 4000 vai vairāk gadus sens. Tad Mozus mēs pieminam šīs sakrālās mākslas koku skulptūras, kas ir ļoti būtiski mūsu arī kolekcijas daļā, gan unikāli, kurai arī mēs šeit pieskaramies. Nu, un radio ar šiem saplākšņu korpusiem, tas ir tā industriālā laikmeta simbols. Diemžēl ekspozīcija šobrīd ir slēgta apmeklētājiem. Tādēļ Vēstures muzejas daļa no tās ir pārcēles uz savu e-muzeju un izstādē veidoto aplikāciju. Turklāt to papildinās tematiskas video lekcijas. 2. novembrī plānot lekciju par klimata pārmaiņām. Tad nākamās lekcijas ir par koku arhitektūru, tas gan būs decembrī jau, un tad novembrā beigās šīs izstādes kontekstā mēs piedāvāsim stāstu interesanti, manuprāt, stāstu par etnobotāniku, respektīvi to, kā koks, citi augi, dažādi sugu parādās latviešu folklorā ar nolūku, nu, teiksim, tos pielietot ārstniecībā. Vēstures muzeja digitālā platforma darbojas kopš šī gada pavasara, un tā ir kā ceļvedis muzeja pamatekspozīcijā un izstādēs. Pavisam Vēstures muzeja krājumos ir aptuveni miljons priekšmetu, no kuriem vairāki 10 000 jau ir digitalizēti. Daļa no tiem ir skatāmi interneta muzejā. Tos turpina papildināt foto un video galerijas, lekcijas, diskusijas un interaktīvi resursi. Mēs varam teikt, ka tas ir vairāki 10 jaunu galeriju un vairāk 100 atkal jaunu un jaunu priekšmetu, kas caur šīm galeriju publikācijām nonāk un ir skatām e-muzejā. Izstādes par koku Latvijā publiska atklāšana vēl ir priekšā un plānots, ka tā būs skatām līdz nākamā gada oktobrim. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.